Sveiki no Eiropas parlamenta. Un sveiks, Rihard. Jā, sveiks. Ir pagājis labāks laiks, kopš mēs esam tikušies. Noticis, kā parasti, ir par daudz. Bet tu tikko esi atbraucis no ASV kārtējās vizītes. Tikies ar, kā to saukt, State Department Latvijā, tas būtu ārlietu ministrijas ekvivalents. Ar ko tu tur tikies? Vai, tas nebija tikai valsts departaments. Es tikos ar gan J.D. Vance, viceprezidenta padomnieku, gan arī Trumpa padomnieku, kas ir tieši pretterorismu jautājumos, Gorka, ar J.D. Vance atkal padomnieku, kas ir drošības jautājumos. Skaidrs, ka galvenais jau bija tas vizītes mērķis vispār saprast, kādu kursu ir ASV uzņēmis, kādā griezumā, kādā apjomā, kā to visu pasaules kārtību redz un kurā vietā šajā visā lielajā politikā ASV ir gan Baltijas valsts, Latvija, bet arī plašāk Eiropa. Es neteikšu, ka es pacelātām sajūtām pēc šīm tikšanām izgāju ārā no sanāksmu telpām. Man nepamēr tāda frustrācijas, teiksim, sajūta, jo frustrācija vairāk veido tas, ka nav tādas, sistemātiskums, teiksim, tā angliski tas consistency, jebkurai politikai ir tāds, ka arī tie, kas ir Trumpa administrācijā, runā kaut kāds reāli politikas, bet tādās mīklainos izteikumos, kur nevar izlobīt, jā, bet kas tam pamatā, kur mēs, kā mēs un kur redzēt. Skaidrs, ka kas attiecās uz Eiropu, turpinās tie, es nesauku nepārmetumi, bet tās dariet vairāk un pārāk ilgi jau mēs esat bijuši atkarīgi no mums, un mēs pieņemam vietā šo kritiku, un ko mēs redzam arī pēdējo mēnešu laikā arī straujie lēmumi, kas ir Eiropā, vai tas būtu aizsardzības industrija par drošību, bet svarīgi arī saprast, kā ASV loma arī NATO ietvaros tieši attiecībā uz Krievijas agresiju Ukrainā. Tagad šīs visas miera sarunas, formāti, veidi, konfliktējošās informācijas publiskajā telpā. Un, tas rada to frustrāciju, ka tev tas, viens ir labāk zinām, ka, ir pavisam slikti un vienkārši, attiecīgi pieregulējam savas politikas un palielinam fokusu, kur vienkārši ir jāatzīst, ka jāpieļauj scenārijs, ka ASV nav. Nekādā politiskā, ne diplomātiskā, nekādā veidā iesaistīts tajos procesos, kas ir saistīti ar Eiropas drošību, aizsardzību un tā. Bet nevienu brīdi es nesaņemu to, ka ziņu, ka NATO saistības ASV nepildīs vai kaut kā uzmetīs, bet būs savādāk. Un tas, ko es dzirdu, ka būs savādāk. Un tā frustrācija tur, viens nepasaka, kā tieši savādāk. Ko tas nozīmē? Jā, kam gatavojas. Līdz ar ko jāgatavojas. Droši vien ir tas politiķiem Eiropā ir nekas nav pastaigāks kā konstants pārmaiņas. Tas būs tas pamat, man tā liekas, modelis. Nekautrējoties ASV, Trumpa administrācijas cilvēki šeit arī paši padomnieki pasaka, viss būs transakcionāls. Darījumos, var teikt. Es biju tieši tajā laikā Vašingtonā, kad Trumps bija tuvajos austrumos. Redzējām, cik ļoti transakcionāls viss šī vizīte bija ar lielu pompu, protams. Nevar vainot, ka viņš ko ir panācis, tur 12 triljonu commitments, vai, labi, es pārspīlēju, laikam, tur ir kaut kādi 3 triljoni vai 4 triljoni, kas ir tās apņemšanās stimulē. Bet,
Jā, nebija tikai Baltais nams, tātad valsts departamentā. Es nevaru iet detaļās runāt. Ir kaut kāda atšķirība? Ok, tu nevari stāstīt, ko jūs runājāt, bet tu jūti kaut kāda atšķirība starp Balto namu, tur departamentu, starp kongresu, vai viņi visi ir... Nē, Baltajā namā, tātad visi padomnieki, tie ir atslēgas cilvēki. Jā. Kas Trumpa ikdienā tiekas, tie, kas to Trumps no rīta satiek un no viņiem pirmiem saņem informāciju. Jā. Nav vairs tās, tādas kārtības, kur valsts departaments ir tātad departamentu vadītāji, viņu analīzi, viss tam līdzīgi. Tagad prezidentam tiek nolikts tas briefings, un viņš izlasa, un tā viņš formulē. Tur ir viss plūstošs un mainīgs. Un valsts departamentā arī bija tā, ka nebija konkrētības. Absolūti tās lietas. Tikai skaidrots, ka, kā es to varu teikt, ka, es savā ziņā pat vēstījumu saņēmu, ka jūs pat nevarat aptvērt, cik dziļu stratēģiju viss tiek, tur ir vīzi, bet, prasa, detaļās, taču vēlns ir detaļās, un kā, mums nav jāskaidro. Tāda, tad, protams, liekas, vairāk desmitkārši šī partnerība, kas mums ir transatlantiskās saites, viņas nav sabrukušas, bet viņas ir ļoti, ļoti mainījušās, kādā veidā mēs veidojam tās attiecības. Un to mēs varam redzēt arī Eiropā, tie, kas mums ir lielo valstu līderi, Makrons, Stāmers, nav Eiropas Savienībā, bet mēs ieskaitām, protams, ka Eiropa, NATO ietvaros, jaunais kanclers Merts, un tas atkal man rada tagad tāds pārdoms, ka arī tās līderu reakcijas publiskās, kaut arī šī Trumpa 2,5 stundu saruna ar Putinu. Uzreiz sakojošo sarunu ar Ne, uzreiz, un tāda saruna ir bijuši, ka uzreiz bija, un ko mēs redzam, kas ir galvenā komunikē, publikācija no līderiem publiskajā telpā Eiropas pilsoņiem, ir, ka bija ļoti konstruktīva un laba saruna un tam līdzīgi, un pāris dienas vēlāk tu lasi, ka Trumps ir teicis, ka Putins negatavojās vispār pārtraukt jebkādu kara darbību, nav gatavs. Tālāk mēs dzirdam, ka arī pasaka nekādas sankcijas, nekādu spiedienu uz Krieviju. Ka tagad 2 nedēļas kaut ko vēros, un tās 2 nedēļas īstenībā spiediens ir atkal uz Ukrainu. Nevis uz to. Man liekas, ka vismaz, ja tā būtu pavisam godīgi, ka Trumps pasaka, ka viņš nekādu spiedienu neveiks pret Krieviju, arī pēc šīs telefona sarunas. Eiropas līderiem man tāds bija pienākums pateikt, ka ir slikti. Un, ja ASV arī nav gatavs, mums ir jāuzliek šis spiediens. Tad tagad labi pieņem 17. sankciju pakotni. Mēs varam pateikt, cik ir bijuši mums video raidījumi par atskatu uz dažādiem politiskiem procesiem un cik tā mēs skaldīsim to. Vai liekam vienas lielas, kas ir banku sektoram, finanšu sektoram, ekonomiskiem sektoram masveidīgs. Šodien laba ziņa Eiropas parlamentā. Ir tāds būtisks grūdienis bijis, kas saistīts ir ar to lēno procesu sankciju pieņemšanā. Jo skaidrs, ka 27 ir jāpiekrīt, lai sankcijas varētu piemērot. Mēs redzam, Ungārija un Slovākija dažādos formātos un veidos bloķē vai stiep gumiju. Tad pretim tas, ko Eiropas parlaments ir arī pēdējos mēnešus skaidri teicis, ka ejam citu ceļu, un tas īstenībā pat tas ne idejas, jo nekas jau tas jauns nav. Vienkārši tie mehānismi ir, bet radās, kad sākās tarifu kari, vai ne? Kad reku var īstenībā šādi tarifus vienu dienu piecelties, bams, 200%, bams, 400%. Labi, stulbi, ka to dara partneriem un sabiedrotajiem. Bet agresoru valstīm, tad, ja mēs varam tos tarifus pieņemt bez nepieciešamās vienprātības, ka mēs viņu varam ar kvalificēto balsu vairākumu. Tas nozīmē, ka mēs varam izslēgt... Mēs varam šos kas ir iekšējie sabotieri, praktiski ok, jūs turpiniet mēģināt sabotēt, bet mēs varam
vērsties pret Krievijas ekonomiku, pret šo kara mašīnu ar tarifiem. Jā, nu ir tie, kas vēl tirgojās ar šo dubultu morāli, ar Krieviju. Krievija vēl kaut ko liek iekšā, jo sankcijas nevar pieņemt, jo nav vienprātības. Bet ar šiem sektoriem liekam mēmākos tarifus virsū. Līdz ar to šodien ir pozitīvs lēmums Eiropas parlamentā. Mēs esam nobalsojuši, ka būtiski ceļām tarifus mēslojumam no Krievijas. Jā, jo diezgan daudz vēl nonāk Eiropā. Cik es saprotu, tas nav labākās kvalitātes mēslojums, un viņš ir, protams, lēts un dempingo vietējos, jo nav jau tā, ka Eiropas Savienība arī nebūtu mēslojuma, vai teikt, ražotāji. Ir, un arī Latvijā ir. Nu tad jā, tad šodien bija, lēmums ir pieņemts, tagad to viņi sākas, jau ir tāds būtisks kāpums tiem tarifiem, un 3 gadu laikā viņš ļoti krietni pieaug. Nu, un tad es domāju, ka šeit jāliek absolūti komats. Ejam cauri pilnīgi visiem sektoriem un būtiski. Uzliekam 80%, 150%, 200%. Nu, tas ir... Kāpēc tādu nākamajiem? Gaudzi? Kam nākamajiem? Atkal, kas viņiem ir, ko viņi noteikti varētu degvielu? Jebko, ne, degviela ir cits, ir vispār jāpārstāj. Iepirkt Krievijas. Protams, bet ja nevar pārstāt, varbūt... Nē, lēmums uz to iet arī. Tur Ungārija teica kaut kā bloķē, bet tur iet, ka process, es saprotu, būs tāds, ka laikam no 27. gada. Ir pilnībā Eiropa atsakās, jebkādu, nezinu, iepirkumu vai kas. Ne litriņš, ne kubikmetriņš, nekas neiet. Tā kā ir tas pats. Bet jā, ASV arī tikos ar kongresa pārstāvjiem, ar senāta pārstāvjiem. Zinu, ka tikos arī ar ārlietu komitejas vadītāju Brian Mast. Jā, vēl joprojām atvilknē ārlietu komitejā stāv uz tāds vienprātības iesniegts rezolūcija par okupēto teritoriju neatzīšanu. Vēl netiek likts darba kārtībā un uz balsojumu, tā kā apjautājos. Kāpēc neliek? Labi, apjautājies, pakustināt. Katrā valstī, katrā politiskā iestādē ir savi rakstītie un nerakstītie likumi. Šeit arī droši vien ir kaut kāds vienošanas, kādā veidā tiek iesniegts rezolūcijas, projekti. Un cik es saprotu, ka konkrētais kongresmenis, kas ir tas saucamais sponsors tai konkrētai rezolūcijai, neiet to ceļu, kas ir noteikts visiem, par ko ir kongresa vienojas, kādā veidā rezolūcija. Viņš vienkārši iemet, iesniedz, skatās. Un komitejas vadītājiem, piedodiet, tā nebūs prioritāte, jo tomēr, ja mēs esam vienojušies par, noteikumiem, tad to skatām. Bet, jā, rezolūcija tur, kad viņi būs darbkārtībā, to ir grūti pateikt. Bet, mans uzdevums arī bija, ne tikai par Baltijas valstīm, ne tikai pa Ukrainu, bet likt kopā šo plašāko bildi. Krievija, Irāna, konflikts tuvajos austrumos, Krievijas agresija Ukrainā, savstarpēji ļoti saistīti divi režīmi, mesijāniski, ideoloģiski, var teikt, līdzīgiem rokrakstiem. Šī sadarbības padziļināšana apjoma turpretīm, ka arī ASV saprotot, ka vismaz to es dzirdēju no Trumpa padomnieka, viņu gan izlūka informācija, viss liecina to, ka Ķīnas mērķis ir līdz 2050. gadam kļūt par vienīgo superlielvalsti pasaulē. Vienīgo. Līdz ar to tas viņiem ir numur 1 challenge, izaicinājums. Un, uz ko man, protams, es saku, ilūzija nav, redzam to ambīciju, redzam to tvērumu un darbības apjomu. Tad, kad autoritārie režīmi padziļina savas sadarbības, tiešām jau ļoti rafinētos līmeņos. Paskatāmies, kas notiek vēsturiski senākajā aliansē, militārajā un tajā pat arī ekonomiskas tirdzniecības. Mēs viens otru mēģinām apkarot. Kas viņi vienkārši vēro ar baudu, ka pat viņiem īpaši resursi nevajag ieguldīt, lai panāktu tādu efektu, kāds tagad ir transatlantiskajā ģimenē.
Pavisam īsi sakot arī, tas klusā okeāna reģions, Indo-klusā okeāna reģions, ASV numur 1 tagad prioritāte, bet arī pretstāvēt Ķīnas pieaugošajai ambīcijai, ASV īpaši viena pati arī nevar, bez Eiropas. Viņiem bija uzstādījums, ka viņi negribēja atļaut Krievijai kļūt par Ķīnas mazo brālīti, ja? Tas man šķiet ir pazudis kaut kur tagad. Tas ir. Es domāju, ka tas ir arī tas, kas izskan no Trumpa. Es pat teikšu, neizskan no Trumpa, bet nolasās ļoti labi. Viņa īpašais sūtnis, cik reizes jau ir sūtīts ar Putinu kas atjauno diplomātiskās attiecības pilnā apjomā. Viņa izteikumu, ka Krieviju nevajadzēja no G8 izslēgt, ka tā bija kļūda, ka tieši ekonomiski vajag sadarboties un viss kaut kas izskan. Protams, atkal daudz izskan un neredzam tādas rīcības, bet vienā brīdī varbūt kaut kāds strauji kustība, pieņemsim. Tad šajā ziņā Krievijas, Ķīnas tā sadarbība, kad mēs tagad mēģināsim tuvināt Krieviju mums un līdz ar to viņi mazinās ar Ķīnas sadarbību, kas mazinās Ķīnas, tas ir absolūti atkal aksioma, teiksim tā. Tas pats, es saprotu, Niksona laikā arī, ka Padomju Savienību tuvināsim līdz ar to ar Ķīnu, bet tur jau tā laulība Padomju Savienībai ar Ķīnu, viņi reāli, kā tas teica, ka tā bija anomālija. Tas nebija tāds formāts, templēts. Tagad domāt, ka tas būs tāds līdzīgs pieejas ar Krievijas federāciju, Putina arī personā, tas ir, man liekas, ilūzijas. Tas, es domāju, ir tas, ko Putins un Ksī vēlas, lai rietumu galvās ir. Ka redz vienu vai otru, mēs sadarbosimies tādēļ, mēs apstāmies. Kaut gan tur tās, redzam, kas bija 9. maijā Maskavā. Kurš bija lielākais goda viesis? Kurš sēdēja Putinam blakus? Ksī. Ķīnas prezidents. Tā kā, tas nav tikai dziļs simbolisms, tā ir praktiska sadarbība un darbība. Jā, līdz ar to, tas vēstījums jau arī es biju kopā ar vairākiem citiem Eiropas Savienības dalībvalstu deputātiem. Mums tāda jauktā delegācija bija, kas arī ir labi, jo mums bija gan Spāņi līdzi, gan Austrija, kas sevi par neitrālu definē, bet arī Zviedrija, arī no Itālijas. Un tas, ko man patīk redzēja, ka mums nebija kaut kas mākslīgi jāsarunā, ka tagad mēs šādi runāsim, ka ļoti organiski mēs runājam vienā balsī. Visi Spāņi, visi Austrija, tomēr, Jā, es nezinu, varbūt tie saprātīgākie deputāti bija ielikti delegācijā vai kā, bet bija ļoti organiski un ne ar tādu kaut kādu uzbrukošu vai aizvainojošu vai kādu, bet ka mēs esam šeit, runājam atklāt valodu, dialogu, kas ir tas, kas ir sāpju, tie punkti vai vēl kaut kas, mēs esam gatavi identificēt. Un, tas vēstījums arī bija, ka mēs neatbraucam šeit, lai lūgtos. Mēs esam šeit, ka, ir atšķirības, bet uz atšķirībām nefokusējamies. Fokusējam uz to, kas mums ir kopīgs, un mums kopīgā ir daudz vairāk nekā atšķirīgā. Tās ir 120, maz drusciņ vairāk dienas, kas ir pavadītas, galvu nokārt nevajag, bet arī nevajag būt, kā saka, pārlieku optimistam, jo, man liekas, tāds iekšējās sajūtas ir, ka kļūs vēl sliktāk, pirms kļūs labi. Tas man ir uzreiz jautājums. Viens ir, vai mēs gaidām, kā tev šķiet, vai šis beigsies ar Trumpa, teiksim, piemēram uzreiz, ka Trumpa prezidentūra būs tikai viena, nebūs mūžīgā. Vai šī jaunā tipa attiecības būs tā kā jaunais status quo? Man gribētos cerēt, ka nē. Es neliku neko uz cerībām. Es domāju, tā reāla politika daudz ko noteiks. Strāvojumi arī ASV ir dažādi. Ir MAGA, ir trumpisti, ir evaņģēlisti.
Arī viņi visi nav pilnībā uz vienas lapas, pilnīgi visos jautājumos. Trumpa faktors republikāņu partijā. Noteikti kaut kādas saknes jau viņš ir iedzimis. Noteikti, jā. Bet vai Reigana gars tomēr nav spēcīgāks, vismaz pamat republikāņos, es liektos tur. Vienkārši pagaidām ir. Es domāju, mēs daudz redzēsim tādas reāli pozīcijas arī no virknē kongresmeņiem, senāta pārstāvjiem pēc vidustermiņa vēlēšanām. Jā, tas ir nākamais čeks. Jā, bet vēl līdz tām ir mums visiem jānodzīvo šajā trauksmanajā pasaulē. Un tikmēr, kamēr mēs te daudz ko spriedelējam, taisnīgs miers un mēģina, kurš to mēģina nodefinēt, Ukraiņi joprojām ziedo savas dzīvības. Par taisnīgo mieru man arī ir jautājums. Nākamais vakar tikies ar Ukrainas delegāciju un piedalījies arī panelī. Jā. Ko tu ar viņiem parunāji? Ar delegāciju? Mums galvenā tēma bija tas arī pasākums visas dienas garumā. Tas ir tāda neformālā Eiropas politiķu tīklojums United for Ukraine, tātad vienoti Ukrainai. No nacionālajiem parlamentiem, no Eiropas parlamenta, no valdību pārstāvjiem, kuru galvenais vadmotīvs un tas motors ir sniegt pēc iespējas lielāku atbalstu Ukrainai, sakaut okupantu, padzīt okupantu. Un tad vakardienas galvenā tēma bija tagad tas jaunais aizsardzības spējas stiprināšana, tāpat Eiropas pārapbruņošanās, gatavība 2030 un kā šajos plānos integrējas Ukraina. Ukrainas bruņotie spēki, viņu spējas, pieņemsim, attīstot aizsardzības industriju, ko mēs spējam nodrošināt, bet arī kā Ukrainas aizsardzības industrija, kur citu starp ir visstraujāk, man tā liekas, visas Eiropas aizsardzības industrijas augusta industrija. Ja viņiem 2022. gads bija tas saražotais, ja mēs runājam, naudas vērtībā bija aptuveni 1 miljards, tad tagad tie 35 miljardi, redzam, astronomisks arī tāds lēciens. Un, protams, ir tās jomas, kur Ukraina, teiksim tā, dominē. Tāpat dronu ražošana. Protams, dronu ražošana, kas, teiksim tā, kas ir tāda, man liekas, mūsdienu kara maizīte. Ikdienas maizīte, var teikt. Tas ir kā patrons, varbūt agrāk. Tad droni ir tagad absolūti tas pats. Jā, ASV ražo arī dronus ar ļoti high-tech attīstīts, bet viena drona cena lētākā ir 85,000. Saliec to, tā kā tur ir tās. Un mēs runājam, kā šajos aizsardzības industrijas stiprināšanas plānos, aizsardzības spējas stiprināšanu mēs jau no paša sākuma varam arī integrēt Ukrainas aizsardzības industriju. Neizslēdz, ka nākotnē tiešām mums ir publiskajos iepirkumos jāiepērk bruņojums arī no Ukrainas, jo ne tikai mēs ir kaut, man tā liekas, nav ļoti plaši izplatīta prakse, jo tomēr rietumu aizsardzības industrijai nav tāda ļoti liela uzticība Ukrainas aizsardzības industrijai. Tur arī viss vēsture, kas nāk ar sistemātisku korupciju un citām lietām. Bet, vēl viens sarunu objekts bija, tomēr Ukraina ir kandidāta valsts, iestāšanās sarunas, tas, ko esmu teicis arī Ukraiņiem, kuris arī no Ukrainas puses nav visi tikai no valdošās partijas, no Zelenska partijas, arī ar opozicionāriem runājam, ka viņiem ir svarīgi, ka Eiropas Savienība nemīkstina prasības, kas saistās ar reformu. Reformu tieslietās, likumvara, pretkorupcija. Tajā skaitā saka, lai nepievar acis uz to, ka tam ir jābūt vēl joprojām ļoti stingrai prasībai no Eiropas Savienības. Uz ko es absolūti piekrītu. Bet tāpat laikā es arī argumentēju, ka manā skatījumā šīs iestāšanās sarunas, jo katrs cikls sarunu visām dalībvalstīm ir jābalso, ka tās ir
notikušas, aizvērts, viss ir panākts, Ukraina pilnībā atbilstām arī prasībām un atver nākamo sarunu to raundu. Un tā tie raundi varbūt tur 20 un vairāk. Nu, jā, kad prioritāri vajadzētu noteikt, ka drošība, aizsardzība, ārlietas, un tur ir Ukraina, es pieļauju jau 90% sakrīt ar Eiropas pozīcijām, iestrādēm un vispārējo. Līdz ar to tas būtu arī signāls Ukraiņiem, ka šis nav kaut kāds atkal pakārts ilūzija, jā, kas tagad ir, bet tad nav, ir. Bet nē, reku sarunas aiziet pirmie sarunu raundi noslēgušies veiksmīgi, tātad tas process iet uz priekšu. Skaidrs signāls arī pārējiem. Tā ir cerība. Es domāju, valstī, kas ir ierauta tautai, kas ir ierauta karā, cerība, tā ir tā, kas, man tā liekas, arī daudz izvāk no vienas dienas uz otru. Un arī motivē īstenībā pretstāvēt okupantiem tajā skaitā. Tas nav tikai patrieki, bet arī mēs esam vienota daļa ar to vērtību sistēmu, kurā mēs vēlamies būt, un arī tā sistēmas daļa vēlas, lai mēs esam. Jā, tad tu saki, ka vajag no sākuma paņemt, apstiprināt to, ko mēs varam, un problēma jautājums atstāt. Nē. Es nebiju domājis tagad atstāt, bet vienkārši... Nevis atstāt, bet tā kā no sākuma izdarīt to, ko mēs varam izdarīt. Jā. Nē, bet viss ir jādara kopsolī. Man liekas, ka tos jautājums drošība, ārlietas, aizsardzība īstenībā ir ielikt vienā blokā. Jā, tas būtu, arī neskaldīt. Un jau sāktās arī tos, teiksim, smagākos failus jau cilāt. Jā, tā kā, lai būtu viens skaidrs pozitīvs signāls. Jā, tad tāda vēl lieta par tiem pašiem droniem runājot. Es izvirzīju arī to. Man tā liekas, ka viņi ir pieaugoši tāda pozīcija ar loģisku pieeju tam, ka droni, tā ir jaunā kara darbības veids. Mēs redzam, Krievija ražo ļoti lielos apjomos, un tā nav tikai smagā tehnika, nav tikai lādiņi, bet tā tad arī droni. Mēs redzam ar šo te savienību ar Irānu, pilnveidot tos pašus Irānas šahed dronus ar ilgāku šo te tālāku radius. Tālāk šo te lidojumu garumu, tālāk grūtāk detektējumus, lielākus lādiņus pārnes. Jā, un tas ir ļoti liels izaicinājums, jo tā tēze, man tā liekas, ir patiesa, ka Krievija un Irāna, viņi ir ātri apguvēji. Viņi ātri mācās, kamēr Eiropa ir adaptēs diezgan lēnu. Jā, un tagad viss pirksim dronus tam līdzīgi. Ir tie, kas signalizē, nesteidzamies, kā saka, pārāk strauji notikumiem priekšu, jo paši droni nenormāli strauji attīstās. Jā. Nezinu, pasēmies kaut kā, kas bija 2022. gads, bija novērošanas droni. Kaut kas tāds, bija kaut kā. Tagad ir audzes. Lielie, bet tas skaidrs, ka karadarbība, viņa adaptē un tehnoloģijas dzen uz priekšu un iet. Un tagad iedomājas, visi tagad esam uz zumpapā. Droni, drons priekšā, drons aizmugurē, drons pa labi, drons pa kreisi. Iepērkam nenormāli daudz. Bet man liekas, ka būtiski ir šajā brīdī investēt izpētē, tehnoloģiju un jaunu tehnoloģiju radīšanā, kas būtu pret dronu sistēmās. Kas praktiski tagad arī daudz saka, pieņemsim, Igauniju aizstāvēšanas, viņiem vajadzētu 3 miljonu dronus gadā. Potenciāls Krievijas agresijas. Tur arī saka, ka Krievija tagad ar to apjomu vispārējo, viņi var izstrādāt to, ka, pieņemsim, Baltijas virzienā tur vienlaiks ir 5 miljonu dronu. Mēs tur varam sapirkt patriotu sistēmas vispārējo, iedomājas kādu. Līdz ar to, manā skatījumā, ir akūti svarīgāk šīs sensitīvās tehnoloģijas, kas ir tieši dronu neutralizēšana, pārķeršana, deaktivizēšana, tam līdzīgi, ar modernākajām lietām. Šeit atkal redzam dēļ konflikta Gazā, redzam šo te retoriku, kas attīstās, man tā liekas, toksiski arī Eiropā, tuņās slauzīsim asociācijas līgumu, vēl kaut ko. Man prieks redzēt, ka Baltijas valsts tomēr
sadarbojas ar Izraelu, iepērk arī caur iepirkumiem bruņojumu no Izraels, un Izraela dronu ziņā, viņi tieši ar šo, ka ne jau uzbrukumu droni, bet aizsardzību, kā dabūt nos tos pašus šaketus, visu pārējo. Nu, un tad arī tas pats Krievs, viņš var tagad investēt nenormāli dronos, tur, nezinu, 5-10 miljonu tam līdzīgi, bet ja šos dronus var vienkārši masveidā neutralizēt, arī ar nevis ar mega lieliem līdzekļiem, bet ar augstajām tehnoloģijām un pārējo. Es domāju, ka es aicinātu nevis veidojam dronu koalīciju, bet antidronu koalīciju. Jā, kur mēs saliekam galvas. Es domāju, ka rietumiem ir pietiekami daudz intelektuālās kapacitātes inovācijās, lai radītu tādus produktus, kas praktiski neutralizē jebkādu, ko arī digitāli ar tādām domu, tā kā Iron Dome. Drona domes. Nākamais jau arī tā tehnoloģiskā izēja materiāli, viss pārējais ir tāds saistīts. Jā. Par Ukraiņiem vēl viens jautājums ir, vai tu redzi, ka tu esi minējis, man šeit arī Twitterī lasīju no tevis, ka Eiropā trūks līderis un nav īsti, kas pārņem tās sarunas. Ja Trumps mēģina nolikt nostē, atkāpties, ir kāds, uz ko tu liec cerības no jaunajiem? Tu minēji Makrons, bet viņš vairs nebūs jauns. Cik ne jauns? Viņš jau iet projām. Mērts. Uz kuru no Eiropas līderiem tu liec cerības? Labi, Mērts arī, cik ir pāris nedēļas jau nepagājušas. Jā. Bet arī tur ir tāds, es teikšu tā, pirmās vilšanās. Tas pats bēdīgi slavenais Taurus. Jā, visi apzinās, ka arī Taurus nogādāšana došana Ukrainai nemainīs ļoti kardināli kara darbību un visu pārējo, bet tas ir dziļi simbolisks. Dziļi simbolisks, ka vai mēs turpinām sev vilkt apkārt sarkanās līnijas, vai tomēr, ka mēs sakam, ka viss ir uz galda, viss nav ārpus, var teikt, jautājumu, ka viss, vēl joprojām viss scenārija. Bet tagad redzam, Mērts koalīcija paziņo, Taurus jautājums slēgts. Mēs redzam, tādas dēļ politiskajiem cikliem atkal tāds nevajadzīgs, pat arī retorikas, pat ne retorikas, bet darbības. Kaut vai tagad arī Polijā prezidenta vēlēšanas, konservatīvais kandidāts, kas ir no konservatīvās partijas atbalstīts, no ICR grupas, publiski paraksta memorandu, kas praktiski bloķēs jebkurā brīdī, jebkurā veidā, jebkad Ukrainas pievienošanos NATO. Tā īsti nav līderība. Daudz var cer, ka Polijā jauns prezidents arī līderība. Lielbritānijā Stāmers, ārpus Eiropas Savienības, NATO iekšēnē arī īsti nav. Spānija, Sančes, sociālists, līderis Eiropā nevar būt sociālists, es īsti neredzu. Ja tur mums drusciņi vēl tās klapes uz acīm ir, ka drusciņi tā reāla politika un, grūti jau teikt, nevis grūti, bet skaļi tas tāds teiks, kara laika līderi. Es zinu, ka tas ir skaļi teikts. Kara laika līderi ar skaidru redzējumu to pašu, kā mums pārvest visu aizsardzības industriju, ka mēs to darot tagad nedomājam vairāk kādu sociālo koheiziju vai vēl kaut ko, bet reāli mums ir fiziski jāapbruņojas. Līdz ar to man ir grūti nosaukt vienu. Jā, cerības varētu būt Stubbs, Somijas prezidents. Viņam labs kontakts izveidojās ar Trumpu, redz, kopā golfu uzspēlē. Trumpam jau tādas lietas patīk. Savējais. Atļauj uzvarēt arī Trumpam. Es jau nezinu, cik labi Stubbs spēlē, bet es pieļauju. Trumpam ir laiks trenēties. Jā, un arī es domāju, ka arī Somija, ka viņai nav ilūziju, kas ir Krievija. Jā, tas kā viņiem ir retorika. Tāpat es arī domāju, ļoti atbilstoši. Tuvā austrumu
griezumā arī tajā skaitā, iepratim pārējām Skandināvu valstīm. Ir tāds, bet, daudz teiks, bet mums ir von der Leyen un tā, viens ir tas, ka mēs varam dzīvot savos kaut kādos uzskatos, ka tas ir, bet jautājums arī, kā pārējā pasaule vai mūsu, piemēram, Eiropas komisijas prezidents, kā Eiropas līderi. Vai ka tomēr līderi dalību valstu vadītāji, prezidenti, premjeri. Trumpa gadījumā skaidrs, ka tie ir dalību valstu premjeri un prezidenti. Jā. Par Eiropas parlamentā notiekošo. Bet es vienu lietu gribēju pateikt, kas man lika aizdomāties, kur... Par kuru? Ir bijušas sarunas vairākiem ASV politiķiem, ekspertiem, un viņi teica, jums nav ideju. Eiropai nav ideju. Jūs pie Trumpa, kad jūs nenākat ar idejām, jūs nākat ar problēmām. True. Nē, zini kā, man tas aizdomājas, idejas. Bet tagad arī idejas. Konfiscējam resursus, finanšu. To jau nedaram. Pat ja ir idejas, tās tiek, viņas pazūd. Tagad arī tas pats, kas mēs skatāmies uz tuviem austrumiem, Sīriju. Atkal tā nebija kaut kāda Eiropas Savienības kalkulācija, bet praktiski no tā, kas izrietēja līču valstīs pēc Trumpa vizītes, kur arī Trumpa administrācija atgriežas no šīs vizītes, tikās ar pagaidu prezidentu Sīrijas, sankciju atcelšanu. Okay. Atkal pāris dienas vēlāk, Eiropa arī atcelsim sankcijas Sīrijai. Jautājumu, es vienkārši nezinu, ko Eiropas līderi, kas ir regulāri saziņā ar Trumpu, vai arī izsaka idejas, vai tikai gaida norādes. Un es domāju, ja mēs turpināsim gaidīt norādes, nekas nemainīsies. Viss teiks, ka bija tikai lieliski saruna. Nē, liela saruna, bet vai bija kaut kāda konkrēta ideja, ko uzdot Trumpam tāds, kas... Kurš varētu paņemt? Jā, man grūtēji, es nezinu, vai tāds ir. Okay. Tas, kurš pirmais uzliks, tad tāpat ēnu flote, vai, kā viņi sauc tā sarūsējusi flote. Viņi jau tagad tur ir tiešām 1000, tā liekas, tie kuģi. Arī tur. Mēs tikko, tuņās 17. sankciju pakotnē, 200. Bet atkal, kurš bija pirmais, kas sankcionēja ASV? Kur ir ASV un kur ir Baltijas jūra? Tikai tad, kā ar ASV sankcionēja no Eiropa, mēs tagad arī visi, tagad mēs esam decisive politika, mēs tagad arī sankcionēsim. Mēs sekojam līdzi, ir tas teiciens lead by example. Jā. Kā, Latvijas man ir jāsaka, atvainojas. Līderība ar piemēru. Ja? Un tas ir tas, kur Eiropas Savienība kurbulē. Mēs esam līderi regulācijā, absolūti, un arī tur ir vieta pārmetumiem to pašu aizsardzības industriju. Jā, labi, ir tagad arī Eiropas parlamenta komitejas sēdēs, arī kurā es esmu šo te omnibus attiecībā uz aizsardzības industriju. Paskaidro man, kas ir omnibus? Omnibus, jā, tas ir tāds no latīņa laikam žargona, kas ir praktiski pārskatīt regulējumu, noņemot pārslogu kaut kādu nevajadzīgas administratīvos šķēršļus, atvieglojot procedūras, lai tā nozara vai industrija tiešām var ne tikai elpot, bet arī ieskrieties. Jo pašlaik ir, kā viens teica, tas bija baigi labs salīdzinājums, ka, šitās te atomu spējas, vai ne, ASV, Lielbritānija, Francija, bet Eiropas Savienība, viņi apkopot visas regulas šos te apjoms un to visu nomest uz Krievijas. Tas būtu kā atomu. Tas tā ar sarkasmu sakot, bet mums tā esam izslavēti Eiropas Savienībā ar pārregulāciju, bet, protams, nav jau tā, ka
regulējumi nav vajadzīgi. Diezgan daudz ir tas, kas tieši aizsargā individu, privātumu tajā skaitā, bet mēs smacējam nozares. Tas viss ir atskaņots šajos visos Draghi, Leta ziņojumos, Eiropas konkurētspējai, nespējai piesaistīt investīcijas, nespēja piesaistīt gaišos prātus un tā tālāk. Tā kā tas viss ir no tā, ka mums ir viens regulējums, tam regulējam vēl pa virsmu, un tas viss vēl ir ietērpts kaut kādās vadlīnijās, teiksim tā. Jā. Un tad vēl plāns, un tad ir 5 gadus plāns, un tad ir daudz gadus plāns. Nē, šis gan man tā liekas. Tas varbūt ir tas, ko tu jautāji par līderību vai kā, ka Eiropa, vismaz, es pat teiktu plašāk rietumu arī politika, ka mēs esam pārāk ilgi iegājuši, ka mūsu uzstādījums politiskos mēs tikai pieregulējam vēlēšanu ciklam. Tikai tā, šajā 4 gadē viss, jo tālāk es jau nezinu, vai man pārvēlēs, vai kā būs, līdz ar to man nav tās vīzijas redzējumi. Eiropai nav, Eiropas Savienībai nav tāds strateģiski dziļais redzējums, kas man tā liekas, padara šo te sistemātisko pretstāvu, piemēram, Ķīnai, un Ķīnai vidustermiņš, man tā liekas, ir sākot no 30 gadiem. Tā, kāds redzējums. Tagad tas, ko mēs redzam, Ķīnas dominance tirdzniecības attiecībās ar bezmaz vai visu pasauli, ir rezultāts ne jau viņu pēdējo 3 gadu laikā uzsāktām politikām. Tās ir mērķtiecīgas, tā pati viena josla, viens ceļš. Es atveju tādēļ, to lietoju, ka latviski īstenībā bieži nav lietot šie apzīmējumi. Bet, un tās ir ļoti tādas ilgtermiņā ar tālu redzējumu politikas, kurām apakšā ir arī milzīgs finansējums. Milzīgs finansējums. Jo mēs varam Eiropā politiku uzliekt, bet tad vispirms apstiprināt politiku, kur tagad naudu šitiem ņemt? Kā mēs to varam īstenot? Tad ir pļak. Nav. Jā, tas pats... Ja godīgi, tāpat arī pārapņošanās Eiropa. Mums ir liels, viss iznāca ar skaļu paziņojumu. 800 miljoni. Pirmais ir pārapņošana. Pārapņošana nebūs. Būs gatavība 2030. Vienalga, kāds tas nosaukums, vai ne? Bet vai tas, kas ir ielikts, tam visam finansējums ir 800 miljardi. Un tagad skatāmies, īsti tur laikam tā nesanāks. Būs krietni mazāk, tīpaši tas centralizētais budžets, dalībvalstīm ir savējie kaut kādi, tad šīs papildus uz aizņēmumiem balstiet, tā nav tāda ļoti ilgtermiņa tāds skatījums redzēt. Tāda izlēmīga politika. Jā. Bet par to, kas tev ir aktuālais tajā pašā pārapbruņošanās plānā, lai viņu, teiksim tā, ieviestu realitātē, viens no posmiem ir esošās visas regulācijas sakārtošana vai ieviešana iekšā viņā. Un tu esi iecelts par galveno ziņotāju. Tas ir ITRA komiteja, savas grupas, bet visam failam, visā komitejā tu esi galvenais ziņotājs par to. Jā. Nav smags vezums uz pleciem. Jā. Ko nozīmē būt par ziņotāju? Ziņotājs ir tas, kurš pirmkārt izrevidē to, ko komisija ir praktiski sagatavojusi, tas redzējums. Tur ir gan kubiļus, tātad baltā grāmata, sapludināts ar jau spēkā esošajām visām iniciatīvām. Un tad ir attiecīgi konsultācijā ar citām politiskajām grupām, tajā skaitā arī ar dalībvalstīm dažādās kapacitātēs. Vai mēs sakam, šis ir par labu esam, vai tur ir, pieņemsim, atkal pārlieku regulācija, vai tur ir nevajadzīga kaut kāda, vai atkal kaut kas iztrūkstoši. Un apkopojot šo visu, sniedzot iekšā grozījums un izmaiņas, pilnveidot panāk pēc iespējas efektīvāk šo regulējumu. Un tas ir galvenais. Sanāk, ka tu tā kā visa parlamenta vārdā izstrādāt, ja? Tas ir tā kā parlamenta gala, teiksim tā, parlamenta pozīcija. Parlamenta pozīcija. Komitejas. Jo par aizsardzības industriju ir vairākas atbildības. Ir aizsardzības komiteja, tajā skaitā, tā tad ir ITRE, industrija, tehnoloģijas, enerģētika, gan vēl ir kaut kāds, un katrs sniegs tad savas rekomendācijas, grozījumus.
Jā, tas būs diezgan apjomīgs darbs. Pirmkārt, salāgot intereses. Politiskajām grupām tas ir viens, bet arī būs atsevišķi dalībvalsts, jo katrā politiskajā grupā ir, man tā liekas, ikvienā ir pārstāvēts visas dalībvalsts. Tādā skaitā. Tas ir pēc iespējas dabūt labāk rezultātu. Man liekas, pats svarīgāk, ka mēs nevelkam garumā. Diezgan strauji ar to virzamies. Jo varam jau aiziet tajā bezgalīgajā debašu diskusiju, labāk apstiprinam, un procesā, kad jau tā sāk piemērot šīs normas, mēs redzam, kur kaut kas nav. Pieskrūvējam, piegriežam, vaļīgāk, stingrāk, un tā ir vieglāk nekā, tad tikai kamēr būs ideāls variants. Nekad nebūs ideāls variants. Tā kā šeit būs kompromisai aiz kompromisa, man tā liekas. Kompromiss nav riskanti, ka tur daudz iekompromisē? Tā ir realitāte. 27 dalību valstīm ar tik dažādiem izaicinājumiem. Kas ir būtiski, ir absolūti panākt, ka nekādā veidā netiek izmaiņas, kas tika panākts, ka īpaši uzmanība tiek veltīta robežu valstīm, austrumu robežu valstīm. Tātad no Somijas līdz pat Rumānijai. Tam jāatspoguļojas arī šajā te failā, kurš tātad ir sasaistīts arī ar budžetu. Tajā skaitā, lai nav tāds, kas atkal izdomās pagaidiet, mums tomēr jādomā ir par klimatu, tie zaļie tanki vai vēl kaut kas. Šādas aplamības un suņu murgus vienkārši jārāvē būs ārā pamatīgi. Bet es pieļauju, ka būs centieni arī tādi, jo neslēpsim arī Eiropas parlamentā miera baloži ir un sniegs savus priekšlikumus, un nevienmēr viņi ir ļoti skaidri un tūlītē identificējami, ka tas ir ar tādu, piemēram, nodomu. Viņš varbūt tur baltiem diegiem šūts ir. Jā. Ok. Un pēdējais jautājums tev ir par tevis, tu esi nosūtījis vēstuli Šuicē. Jā. Par demogrāfiju. Kāpēc Šuicē? Jā, Šuica viņa iepriekšējā sasaukumā arī bija Eiropas komisijas komisāre, un tieši par demogrāfiju atbildīgā. Tagad viņa ir arī ievēlēta Eiropas komisijas tajā koledžā, kas ir tāda komisija. Viņa ir atbildīga par vidusjūru, bet arī paliekot demogrāfiju. Tātad, lai nav tikai fasādes paziņojumi, ka demografiskā situācija ir izaicinājums un bažas, ka tā ir atbildīgā komisāra, un jautājums ir, kas šajā laikā, jau vairāk kā 100 dienas, tieši demogrāfijas jomā, uzlabojuma atbalsts ģimenēm, mājokļu pieejamību. Tur ir ļoti plašs komplekss laiks, kur ir no komisijas iniciatīvas, kā veidot nevis no gadu uz gadu kaut ko skatam, bet ilgtermiņu redzējumu, prasīt atbildību no komisijas. Jo Eiropas parlamenta viena no funkcijām ir uzraudzīt institūciju darbu. Un, ja institūcijas darba ietilpst arī demogrāfijas jautājumi, un tas, es ceru, ka nav tikai tā, ka nosaukumā tā jau reāli man tur nekas nav jādara. Redzēsim, ko atbildēs komisāri. No viņas atbildes būs atkarīgs arī, ko tālāk politiskās grupas. Man ir prieks, ka tuvu pie 50 deputātiem arī līdz parakstīja šo vēstuli. Bet vēstule vienmēr ir sākums, lai pēc tam šo jautājumu, balstoties arī kāda ir atbilde, celtu komitejās, no komitejas atkal plenārsēdē. Tā šī iestāde strādā. Ok. Tad šim vēl būs jāpasako līdzi. Noteikti. Tāpat kā iepriekšējiem. Noteikti. Tiekamies nākamnedēļ. Tiekamies. Paldies.